Situācija Harkivas ziemeļos ir ievērojami pasliktinājusies, atzīst Ukrainas augstākās militāra personas. Krievija pagājušās nedēļas izskaņā pastiprināja ofensīvu reģionā, šķērsojot robežu vairākās vietās. Tagad Maskava apgalvo, ka tās spēki ieņēmuši vairākus ciemus. Manuprāt, tas ir munīcijas trūkums. Gaidām Amerikas solīto munīciju. Apgabala ziemeļos aktīvas kaujas un cīņa par pierobežas pilsētu Bovčānsku. Tādēļ reģionā notiek plaša civiliedzīvotāju evakuācija. Vairāki tūkstoši jau nogādāti drošībā. Cilvēki joprojām uzturas Bovčānskā. Iedzīvotājus pilnībā evakuēsim vienas, divu dienu laikā. Bija nelielas ienaidnieka grupas, kas mēģināja iekļūt pilsētas ielās. Taču bruņotie spēki viņus apturēja. Puskilometra tālāk jau notiek kaujas, skan automāti. Puskilometrs un Volčas upe. Vienā pusē ir maskavieši, otrā pusē mūsējie. Tanki nepārtraukti tuvojas, šauj un tad aizbrauc. Man likās, ka viss būs labi. Pats esmu šokēts. Kaut es būtu to zinājis iepriekš. Viņa neredz. Vajag vest taisnā ceļā uz autobusu. Saki, kurā autobusā es varu viņu iesēdināt. Evakuācija nereti notiek artilērijas un mīnmetēju apšaužu laikā. Ukrainas bruņoto spēku ģenerālštābs norāda, ka operacionālā situācija Harkivas frontē joprojām ir komplicēta un dinamiski mainās, bet ienaidnieks gūst taktiskus panākumus cīņā par Bovčānsku. Paula Koškina, Latvijas televīzija.